kādas bija putnu dienas pirms daudziem gadiem, kā tas attīstījies un kas mums ir šobrīd. Sāksim ar to, ka mūsdienas, kā mēs visi jau tikko runājam, ka putnu dienas ir nu, faktiski tāds pavasara festivāls, jo nu, Agnis pieminē tikai nelielu daļu no tiem pasakumiem, bet jāparakņāties pa internetu un paskatīties kādos muzejos, skolas, reģionālas avīzes. Nu, gandrīz katra ir kāds rakstiņš par kādu pasakumu vai nu skola vai nu muzeja vai kur citur, un šeit ir vienkārši atsevišķi no interneta izgriezti dažādu pasakumu nu, aicinājumi un tā informācija, un šādu pasakumu reāli ir simtiem Latvijā katru gadu. Tā kā, bet no vēstures viedokļa nu, putnu dienas kā tāda tradīcija sākusies Latvijā ar tādu meža dienu pasākumu ietvaros. Un viens no jaunatnes piesaistīšanas veidiem bija mežu dienu pasākumos būrišu darināšana. Un tā laika periodika nu, diezgan daudz dažādu arī aprakstu, kā tas notika, bet lielākoties tiešām putnu daļa mežu dienu ietvaros bija saistīta tikai ar būrišiem. Tālāk tā putnu diena sākotnē, tā bija viena diena, kas mums, pie mums parādījusies 50. Gados, tai sākums bija Krievija. 28. Gadā pirmo reizi rīkoja pionieriem pasākumu ar nosaukumu putnu diena un kā jūs te redzat no dažiem hronikas attēliem, ka nu, jāsaprot, ka PSRS jau no sākotnē tur bija tie visi svētki vai pasākumi saistīti ar kaut kādu noteiktu darbību, un šajā gadījumā putni netika uzskatīti par, nu nezinu, kaut kādu, teiksim, tie pasākumi nebija ar ievirzi kaut ko izglītot, bet palīdzēt, pavairot kaut kāds putni toreiz dalies uz labajiem un sliktajiem, tad ir tie labie, nu tā kā arī cilvēki faktiski toreiz. Bija labie putni un slikti putni, tur plesē bija slikti un kaut kādi tur tie, kas medību putni vai kukaiņi, tie, kur iet kukaiņus, tiem, kur izgatavo buriši, tie bija labie putni. Un tāpēc tas pasākums bija ļoti politizēts un sākotnē pietika ar vienu dienu, un pēc tam jau tas viss attīsties uz vairākām dienām, un tas, kas notika padomju gados, mazliet es pats atceros, vairāk vai mazāk saistīts tiešām ar būrišiem, plus vēl notika dažādi, nu, faktiski teatrāli pasākumi, kaut kādi ar dzējas lasīšanu, kur bija saistība ar putniem un maskarādi un tā tālāk, un sākotnēji jau no 50. Gada tā tradīcija nu, faktiski iedzīvojusies Latvijā. Pirms tam, protams, arī 40. Gada, kad Latvija tika okupēta, un 44. 5. Jau bija kaut kādi atsevišķi pasākumi, bet te jau bija vairāk tādi vietām un tā kustībā sākusies, varētu teikt, ka 50. Gada. Un 52. Gada publicēts Karaļa Griguļa šis te grāmats Putnu verošana dabā, un arī atkārtots izdevums 64. Gada papildināts, un pakapeniski tā kustība arī attīstījusies ne tikai gatavojot būrišus un stāstot par putniem vairāk tādu kā kultūras objektiem, bet nu, pakapeniski arī ornitologi sākuši nu, stāstīt par putniem, par sūgam, kā viņu sačķirt, bet vairāk vai mazāk tas bija nu, lekcijas zoodārza vai kāds ornitologs aizbrauc uz kādu vietēju skolu, un to arī periodika var redzēt, ka tas bija kaut kāds super notikums, ja kādu no ornitologiem uzaicināja, viņš tiešām bija aizbrauc. Par to rakstīja avīzēs. Vairāk jau mūsdienas parādījās tas, ko mēs visvairāk šobrīd asociējam putnu dienas, tas ir ekskursijas. Un
faktiski arī jau no biedrības dibināšanas 85. Gada jau parādījies kaut kādas ekskursijas, par tiem ir tikai ziņas, nu, ka tāds bija plānots, nezinu, vai notika, nenotika, nekas tā vairāk nav atstāts, bet jau no 90. Gadiem tieši ekskursijas bija tas jaunais elements, kas piesaistīja cilvēkus un, protams, turpinā arī buriešiem. Bija arī lekcijas un dažādi citi pasākumi, bet ekskursijas tas ir tāds jau mūsdienu jauninājums. Ja mēs skatāmies plašāk, tad nu, šādas putnu dienas, nu, faktiski tāda mūsdienu izpratne ir tikai tāda Austruma Eiropa, kur bija saistīta ar PSRS, varbūt socvalstis, jo citur pasaulē nu, tādas putnu dienas faktiski nav. Ir ASV putnu dienā, arī šeit ir dažādi tādi logotīpi un pasākumu, ko es atradu internetā, aicinājumi, bet nu, tas ir vairāk tāds vienas dienas pasākums, kur nu, man, es pat nezinu, ko viņi tur konkrēti dara, varbūt līdzīgi, kā vada ekskursijas un lasa lekcijas, bet tas ir mazliet savādāk. Kaut gan viņam tā tradīcija jau no 19. Gadsimta beigām. Eiropā nu, tāda putnu dienas, Rietuma Eiropa ir 79. Gada Lielbritānijā tiek atzīmēta janvāri nu, putnu, teiksim, tā dārzu putnu diena, kas vairāk saistīta ar to, ka jāpiebērotie ziemojušie putni un tā katru gadu par to atgadinot, izveidojusies arī tāda tradīcija, ko arī pie mums ieviesa jau nesen. Ziņot par ziemā novērotiem putniem dārzā, bet nu, tā arī tāda nevis pavasara un rūdens kā pie mums, bet nu, tā ir konkrēti šeit ir ziema. Arī, piemēram, ASV 5. Janvāri tiek svinēta, nu, tas ziemas putnu diena vairāk. Tikai 95. Gadā Eiropas valstis, tā skaitā arī Latvija uzreiz, noorganizētas rūdens putnu vērošanas dienas un tā tradīcija arī pie mums ieviesusies un ļoti veiksmīgi arī dzīvo līdz šai dienai. Bet citur pasaulē nu, ir vēl tāda starptautiska diena, migrējušo putnu diena, kas nu, tiek vai netiek atzīmēta visur, bet nu, tas ir tāds iemesls atzīmēt tieši rūpējoties par tiem putniem, kuri migrē, kur saistīti ar dažādām valstiem, un lai aizsargātu migrējošo putnu gan migrācijas ceļus, gan lai viņus tur nešāvu, tiek atzīmē tāda vairāk vai mazāk starptautiska diena, un tai sākums ir 2006. Gada. Nu, arī pie mums dažus gadus bija tāds migrējušo putnu dienas ietvaros pasākums Kolkā, vismaz 14-15. Gadā, nu, līdzīgi faktiski uz vietas radot cilvēkiem putnus, radot, ķerot turpat uz vietas un parādot, kā tas notiek gredzinošana, bet nu, šis te putnu festivāls turpinās tikai divus gadus un vairāk nav attīstījies. Ja mēs runājam par nu, tā festivāliem, kas ir faktiski, varam teikt, kā arī putnu dienas, tad vairākas valstis notiek nu, tāds apvienojums, kur ir gan lekcijas, gan ekskursijas, turpat blakus esošajās ūdeņos ar iespēju apskatīties putnus, gan arī milzīgs tirgus, kur piedāvā gan grāmatas, gan tehniku, gan visu, pilnīgi visu, kas saistīts ar putnu vērošanu. Un tas ir tāds, man liekas, augstākais līmenis, ka tiešām, kur sabrauc viena vieta, piemēram, Lielbritānija, triju dienu periodā, nu, kā 20 tūkstoši cilvēki, un tad viņi var gan satikt savus paziņus kolēģus, nopirkt visu, kas pēdējais ir iznācis, un ieiet tur pilnīgi plikam un iziet ar pilnu komplektu. Viss, kas ir vajadzīgs, gan apģērbs, gan grāmatas. Un tiešām tu redzēji, es 3 gadus apmeklēju šo pasākumu, kad brauc cilvēki pat invalīdu kreslos un ar šitādu čupuru grāmatam savāc visam gadam, ko lasīt.
ka viņam viena vieta tas viss ir. Tev nav jābrauc pa veikaliem un jāmeklē, kur tas ir pieejams. Tā kā tur uz vietas var apskatīties un izvērtēt, vai tiešām tas tev ir vajadzīgs. Un, nu, tur ir tiešām viss, sakot no skaņām, ja tev, nezinu, vajadzīgi kaut kādu balsu ieraksti un viss tehnika, grāmatas, ceļojumu iespējas un tā tālāk. Un šādi festivāli notiek gan Eiropa, Holanda, Lielbritānija, arī Zviedrija nesen. Šāds uzsāka rīkošanu arī Afrika un ASV. Tā kā, ja kādam ir iespēja tādu apmeklēt, tiešām iesaku ļoti labi iespēju. Tu redzi tiešām, ka to cilvēku, kuriem patīk putni, nu, ir tieši milzīgs skaits. Nav tikai tāda daži jocīgi, kas tev zinām. Pārējot pie biedrības lomas putnu dienu organizēšana, protams, tas ir divi pagaidām pasākumi pavasari un rudeni, ko mēs varam asociēt ar putnu dienu. Nu, tas ziemas pasākums tas tikai sacies un varbūt ar laiku arī varam pielikt to klāt, kā putnu dienu tāda sastāvdaļa. Bet meklējot mājas bibliotēkā materiālus, ko jums parādīt, es atradu ļoti labu grāmatiņu putnu dienu organizēšanu. Kas bija publicēta 81. Gada. To uzrakstīja Jānis Baumanis, zinātniski metodiska izstrādne. Principā, Agni, varbūt pirms tam vajadzēja palasīt, varbūt te visi jau rakstīt, kā un ko organizē. Bet principā šis ir bezmaks izdevums, 800 eksemplāru metiens. Jāsaka, godīgi, es tā kolekcionēju grāmatas par putniem jau 30 gadus, un šo grāmatu es dabūju pirms gada tikai. Jau no Girta Kaspersona, kas jau ir citos medību laukos, viņam tā grāmata bija. Tā kā, nu, tas ir rec izdevums, un šeit tiešām viss, kas saistīts gan ar tādām putnu dienām, kā pavasara pasākumiem, un šeit autors iekļaus visu, ieskaitot, nu, faktiski aprakstīs visu, ko var gada laika darīt. Gan ziemojušu uzskaite, gan stārķiem pamatnes būvēšana, gan par būriešiem, gan vat, vissvarīgākais, ko es šeit atradu, kas tiešām lika tā aizdomāties, piemēram, par būriešiem, kā beigas viņa dod arī, tas autors dod sarakstiņu, kur var to izlasīt, un tiešām ir tāda cita grāmatiņa bija par būriešiem, kur viss ir 74. Gadā aprakstīts, 8000 eksemplāru, 10 reizes vairāk nekā šī grāmata. Un arī šo grāmatu, es tā sāku domāt, es viņu dabūju tikai 2002. Gadu. Tad, nu, diezgan rec izdevums jau mūsdienas, un šeit ir par visu, par pareizi, kā pareizi būvēt, kas posta, kur tīrīt, kā remontēt un putnu konkurentu un kas tur var būt. Bet galvenais, ka arī šeit un šeit ir pamat doma tāda, ka nu, mēs tā kā darām pirmo daļu, mēs uztaisām tās mājas, bet nav atgrieziniskas saites. Un viens no veidiem, kā šeit autors uzraksta, ka skolnieki varat ne tikai uzlikt būriš, bet arī kontrolēt, aizpildīt kaut kādu sar, piemēram, būrīts numur viens, tur bija tāda apdzīvotība. Un tas arī var palīdzēt viņam dziļāk izprast to, ko viņi dara, ka viņi redz, ka, piemēram, šķips, ka tur nekas neliks, do vai tiks izpostīt, nu viņam tas vairāk būs uz savas pieredzes saprotams, nekā viņš uzliks un aizmirsīs. Visu nākošo gadu nākošie, tad varbūt tiešām talkas vieta jāuztais, nezinu, slikto būrīšu noņemšanu. Nu, jo par Rīgu pastaigājot, tur nu, tādas karikatūras var atrast, tur ar, nezinu, ar uzvārdiem, ar visu, ko tur no visādiem dēļiem, un varbūt tas vairāk palīdzēs, ka tiešām mēs aizgājam noņemam tos būrīšus, kuri nav derīgi, tad viņš sapratīs, kāpēc, un tad varbūt iztaisties arī citiem, jo būrīšu ir ļoti daudz, un es jau saku jau kolekcionēt tur fotogrāfijas, kur viņi salikti, kā viņi salikti, un uz vēja tur karājās šitādi modeļi, un bet atgrieziniskas saites nav. Varbūt tiešām tas ir liederīgāk uztais 100 un kontrolē. 5 gads vai cik var kontrolē, un tad tu redzi, kas tur ir, kāpēc ir šeit tur nav, vai tur nepareizi salikti. Es redzu koku, kur kaut kādi 4 bija uzlikti uzreiz, nu, vai koks, kuram, nezinu, kā 20 metru augstuma burīts uzlikts. Nu, visādi varianti, bet es tev pēc tam iedošu palasīt. Jā.
Un vēl viena, piemēram, par putnu gredzenošanu, arī šeit ir runa par to, ka svarīgi, nu, ja ir atrasts putns vai novērots, un šeit visu var izlasīt tāda populāra valoda. Šādi izdevumi tika izdoti un jau aizmirsti. Tad runājot mazliet par statistiku no savas pieredzes, vadot ekskursijas pārsvara par Rīgu, šeit ir mazliet nu, tāds pārdomas saliekot kopā gan dalībnieku skaitu, gan vietas, ko mēs apmeklējam. Piemēram, par dalībniekiem viena no lietām, par ko es gribu vērst uzmanību, ir tas, ka cik daudz cilvēku brauc. Protams, ja atbrauc 32, tad ar vienu gidu ir pa maz, un tie, kas 6-7 apkārt tev stāv, tu vari izstāstīt kaut ko, bet pārējie visi vēl, kas tur puskilometra aiz tevis. Līdz ar to, protams, to regulēt grūti, ja īpaši ir ekskursija nevis ar autobusu, kur ir pieteikšanas, un kur mēs varam zināt, cik tad tur maksimāli varētu būt, bet tā ir ekskursija, vienkārši cilvēki atbrauc uz vietu, un cik atbrauc, tik arī brauc. Tālāk ar sabiedrisko, bet nu, ja vairāk par 20, tad jau rezultativitāte ir ļoti zema, jo ja ir viens teleskops, tad visi tur nevar nostāvēt, un tad ja tur ir paši bērni, tad tu teleskopu vajag grozīt uz leju, uz augšu, un tas vairāk laika aizņem, un pārējie, kas tur jau paskatījušies to putnu, viņam vairs nav interesi, jo binokļi ir aptuveni nu, maksimums trešdaļai no dalībniekiem. Un paši mēs binokļus nepiedāvājam tiem, ka ir tie arī ņem viņus līdzi, un tad sanāk, ja piemēram tur 20 cilvēki, 6 ir binoklis, viņi redz to putnu, pārējie neko neredz, vai redz kaut ko tālumu aizlidojušu vai peldošu, un viņam nav iespējas to redzēt, jo teleskopā arī kā parasti putnus ir uzlikts, viņš nesēž uz vietas, lielākoties viņš skraida, tad kamera viens apskatīs, tad tur paies viena pusstunda, kam ir stāvot un radot vienu putnu, un tas, protams, nu, padarā to ekskursiju mazāk interesantāk, jo daudz laika tiek patarīts vienkārši gaidot. Vēl viena niance, ko es ievēroju, ka, nu, teiksim, tā vecuma dzimuma sadalījums grupas, un mūsdienas tas tiešām divas trešdaļas ir sievietes, nu, pārsvara pat labākajos gados, teiksim tā, un pārējie, jā, bet nu ir labāk, vēl labāk, bet pārējie ir, nu, teiksim tā, vīrieši un jaunieši, tā ir viena trešdaļa labākai gadījumi, pie tam daļa ir piespiedu karta paņemti, kuri arī varbūt neinteresē, bet, nu, ja draudzene teica, tad ir jābrauc. Attiecīgi, nu, faktiski, nu, vērojot arī, piemēram, Lielbritānija, cik tad tur kādas grupas visvairāk apmeklē šāds pasaukums, protams, tur ir juniori, var teikt, un seniori, arī tāda vidējā vecumā cilvēku ir krietni mazāk, bet Lielbritānija visvairāk arī seniori, nu, faktiski tā ir grupa, kas arī pie mūsu pēc 10 gadiem būs vairāk vai mazāk divas trešdaļas no visiem ekskursiju apmeklētājiem, jo jauniešu krietni mazāk. Es nezinu, viņam vajadzīgs šovs, acīm redzot, vai vecāki, kuri viņam piespiedīs braukt līdzi, bet ir, vat, te arī varat redzēt, vai nu mazie bērni galīgi, kuriem vienalga gandrīz, kur braukt. Un tādu, kur 11 gadnieki, kur tas vecums, kas sāk interesēties un kur interese var paraugt par tādu aktīvu jau darbu, jo 15-16 gadiem krietni mazāk. Ir, protams, tur uz bildes skolnieku grupa, bet es šaubos, ka viņi pēc tās ekskursijas, kas pēc tam kaut ko interesēs par putniem, vienkārši vesela klāsa aizbraukusi. Tā kā 80% aptuveni latviešu, kā 20 krieviski runājošu, tā kā būtu labi arī zināt otru valodu. Nu, vismaz es runāju par Rīgu un apkārtni, citu reģionus varbūt cits dalījums, bet, nu, tāda ir mana pieredze vismaz Rīgu un apkārtnē. Par optiku un par prioritātēm, nu, jāsaka, ka, nu, faktiski vat šādiem bērniem tu vari nestāstīt par putnu sugām. Tu vari vienkārši parādīt, un viņam pilnīgi vienalga, vai tas ir brunkaklis vai cekulpīle, viņam vienkārši jāpaskatās, un tas ir viss. Vēl viens moments, jā, kas nu, porši būtu, piemēram, ekskursija būtu, jā, divi teleskopi, ja tur ir vairāk bērnu, tad vienu uzliek zem, otru uzliek augstāk, un tad var mēģināt visiem vienlaicīgi skatīties. Ja tas ir savādāks, tad
vai nu mēģina bērnu celt augšu, un tas ir neērti. Tādas nianses. Par maršruta plānošanu. Nu, būtu labi vismaz pārzināt to teritoriju, kur brauc, jo nu, parasti tiek rakstīts, ka dalībniekiem jābūt atbilstošā laika apstākļiem apģērbā, bet nu, praktiski arī daudz atbrauc. Nu, tas ir vairāk rudens maršrutos, nezinu, krosenes, un ja tur ir peļķes, tad viņi nevar tikt pāri un jāiet apkārt un viss slapji un tā tālāk. Un, protams, vēl viens moments, kuru mēs nevaram nekādīgi ietekmēt laika apstākļi. Nu, lietus ir reti, bet gadās parasti ir tāds rudens perioda lietus un pavasari mazāk, bet man bija viena tik ekskursija, kur atbrauca bija lietus, atbrauca viena meitene tikai. Bet nu, pārsvarā vairāk vai mazāk laika apstākļi ir atbilstoši, bet par maršrūtu jāpadomā, tas pats runājot par autobusu maršrūtiem, tur nav ko šeit slaids. Varbūt visādas situācijas, piemēram, labajā pusē tas autobuss braucot uz Enguru sezuru, turpat arī palika pa to šauro ceļu. Mēs līdz kādiem vieniem nakti tur gaidījām. Kam ir atbrauca vietē, mēģina izvilkt, nesanāca, tad no tukumā veidā kaut kādu citu mašīnu, kur izvelka to autobusu un īpaši nu, kaut kur reģionos tur jāskatās, vai tos lielais, ja, piemēram, autobus vispār tiks pa to ceļu. Protams, vairāk vai mazāk tie putnu vietas ir atrodas kaut kur, nevis uz asfalta ceļa, bet kaut kur nomālē, attiecīgi jāpadomā, viņš tur var izgriezties, tas būs. Piemēram, par Rīgu mēs vairāk tādus mazākus busiņus jau izmantojam, bet tur arī, piemēram, uz Garciema laukiem tur jāpadomā, vai var braukt, jo tur reizēm pavasarī tāds bedres, ka šitais bus tur ar problēmu var izbraukt. Tā kā viens no momentiem, ja tas ir zināms maršruts un tur ir asfalts, ir ok, bet tur, kur likt, ja kaut kāda cita maršruta izdomā, un tad jāpadomā, kur to visu nu, autobusu un mašīnas tur nolikt. Arī daļa no dalībniekiem brauca savu auto dažādu iemeslu dēļ, tā kā parasti arī daļa piesākas satikties kaut kādā konkrētajā vietā. Nu, pārsvarā viņi arī atbrauc uz turienu un brauc pakaļ busam, piemēram. Mazliet par sārakstiem, par citiem materiāliem. Man ļoti patika tradīcija, vat, kad sākas 2005-2006, bija katru gadu kaut kas jauns, tā kā uzlīmīts, pateicības raksti, putnu saraksti, pēc tam kaut kad vai nomainīs vadītāji vai kas, tas viss pilnīgi pazūda. Tev bija, no sākuma, tāda mapīte, kur visi materiāli tur uzlīmes un tā tālāk. Un tas man patika vai pēc tam... Vadītāji pazūda, bet Ilze Čūze pazūda. Varbūt. Bet nomainīs kaut kas un pazūda faktiski viss. Mums tikai sūtā elektroniski kaut kāds sarakstus un vairs nav ko atcerēties pēc tam. Piemēram, šāds uzlīmes, es uzlīmēju jau dienas grāmatā, man ir ko atcerēties. Arī izdala citiem dalībniekam, viņi salīmē kaut kur sev, viņam arī ir ko atcerēties. Bet nu, pēdējos 10 gadus vairs nav ko atcerēties. Nu, par optiku es mazliet jau izstāstīju, bet nu, šitādi skati, kad nu, augstums no 1 metra līdz 2 metriem, tad nu, to teleskopu grozīt un daudzi neiztur, vienkārši nes tos bērnus, protams, viņi neko tur neredz vai ieraukt, tur, nezinu, 5 sekundes to putnu un ir laimīgi, tas ir arī tāds mīnus. Par putnu noteicējumu par balsu atskaņošanu. Nu, agrāk tiešām mēs taipījām to smago Collins putnu noteicēju, kas sver gandrīz kilogramu, un ja tev jāapkraujas ar teleskopu, binokli, tur Collins un vēl kaut kādam lietām, tad pēdējos gadus es izmantoju vienkārši, man ir ieskanēts šis te noteicējs nelikumīgi. Bet viņš ir pieejams un viņu var viegli, nu, es nezinu, šitais sver krietni mazāk un ērtāk viņu, un tad var vēl viens plusiņš, ka tu piemēram konkrētu putnu, tu vari viņu viegli atrast un parādīt kaut vai šitādi, ja tev vajag, jo tā ir mazai noteicēja, tur nu, knapi, vat, tur kājas jāskatās, tas ir grūti, un šitais, ja kādam vajag, varu pārsūtīt un droši var izmantot, nu, nevienam nestāstot, protams, jā.
Nē, šī programma, šī konkrēta grāmata ir pieejama arī elektroniskā veidā. Viņu var nopirkt, ja kādam ir sirdsapziņas pārmetumi. Jā, nu ir kaut kas, jā, mūsdienas jau sastopams, bet arī viegli atrast, piemēram, šeit šķirstot un meklējot un radot. Nu, tas ir viens no veidiem, kā var gan samazināt to svaru, kas tev jāstēpa, gan nu, man liekas, tas ir daudz ērtāk. Un arī tas pats ar balsu atskaņošanu. Agrāk mēs visādus diktafonus izmantojam reizēm, kad vajadzēja kaut kādu, nezinu, tuvāk putnu parādīt. Mūsdienas tas pietiek ar telefonu, nu, kuram jaudīgāks tur ar to arī pietiek un to var ņemt vērā. Nu, par putniem kā tādiem, protams, ka daudzi no tiem, kas apmeklē pasākumus, nu, viņi grib redzēt šādus putnu bārus aptuveni, ja viņi grib redzēt, tā kā es pirmo reizi aizbraucu uz Engurus ezeru, man bija izveidojis tāds priekšstāds, ka, nu, tur būs parādījis, jo par to stāstē, ka tur, nu, super vieta, un, ka, protams, es atbraucu uz Engurē, es redzu tur 3 ķīrus kilometra attāluma, vairs nekā nav vienkārši ūdens, nu, tad es, no sākuma, nesapratu, kas notiek, kur, vai tas ir vispār tas ezers. Un vat šāds kāds Lielbritānija var redzēt. Bet pie mums maksimums, ko var redzēt, tas ir vat tādus skatus. Jo reāli cilvēki, kas grib redzēt, kāpēc mēs arī braucam pie ūdeņa vairāk, ja tur var vairāk kaut kā nu, atklāta vieta apskatīties, bet ja grib redzēt migrāciju, nu, tad tas ir veiksmes gadījums, jau tiešām zosu dienā un zosis lido, bet nu, mums nav tādas iespējas aiziet pie šī tāda bara, kur, nezinu, 10 000 bridēs un skatīties tur stundu no vietas un meklēt kaut kādas sugas. Tā kā Latvijā, nu, Lubanas apkārtne var būt tiešām dienas, kad tur var no vietas skatīties, bet nu, daudz, kur tiešām nu, aizbraucot, tu redzēsi nu, simtiem maksimums, bet nebūs tik daudz, ka tur cilvēks skatīsies augšu un tik lidos un lidos un lidos un varbūt uz papi kadreiz ietrapīsies. Un tāpēc mēs vairāk izmantojam iespēju skatīt ūdensputnus. Protams, var kaut kā, nezinu, dalīt tas putnu dienas, mēģināt tur vienu gadu pievērst uzmanību, nezinu, meža putniem, otru kaut kādiem citiem putniem, bet nu, meža aiziet viņus atrot tos putnus cilvēkiem, kuram nav binokļa pie tām mazos putniņus, kas tur pa kokā augšām lido, nu, tā ir zināmā problēma, tāpēc ūdensputni vairāk vai mazāk ir atklāta vieta. Nu, lieli, salīdzinoši, var viegli apskatīt, viegli atšķirt, un tas ir tāda nu, vairāk vai mazāk mērķgrupa, bet varbūt ir vērts padomāt par kaut kādam, nu, katru gadu veidojot kaut kādu citu, tā kā, nezinu, gada putnu, varbūt arī putnu dienu kaut kādu ievirzi uztaisīt, lai ir kaut kā pievērst uzmanību nevis tā visiem putniem un vienu no idejām. Nu, arī putnu dienas jau aizgāja pāri putniem un vismaz, cik es protu pats atšķirt, tad ekskursijas es parādu ne tikai putnus, arī visu, ko mēs sastopam no citiem kukaiņiem, gliemiežiem, tur ķirzākām. Protams, cilvēkam tas arī interesē un nav tāda šaura interese putni, tā pamatgrupa ir, protams, bet ja ir iespēja parādīt ko citu un paskaidrot par to, tad tam būtu arī tāda papildus bonus tā ekskursijai. Protams, viņus nevar pārsaukt, nezinu, dzīvnieku dienas vai kaut kā tā, bet nu, tas arī ir, jo galu gala visi putni ar tiem arī barojas, ja mēs tā pieejam. Un ar gliemiežiem, ar tauriņiem un tā tālāk. Nu, piemēram, ar čūskam. Kad es reizēm pavasaros, mēs saulains laiks un vadam ekskursiju uz Daugavgrīvu, tad tur ir tiešām zaukšu paradīze, un tad var parādīt šitais sikais, nu, sākuma bega prom. Pēc tam tā kā pietuvojas, sāka fotografēt, pieskarās, nu, varbūt nākošreiz viņš vairs nemūks prom no čūskam un ar interesi to sveros, tā kā tur Daugavgrīva, tur pat uz zīmes bija uzzīmēts. Uzmanību čūskas tur. Uz tā, kas ostrožna zmīja. Nu, kad cem redzot vietēja tanta aizgāja, parbījusies līdz un uzrakst, neiet tur, tur ir kobras aptuveni. Tā kā, nu, arī šis te veids, kā parādīt, ka, nu, tas nav nekas slikts un nav jāsit, un tas ir pilnīgi normāli, ka arī čūskas pilsēt dzīvi, protams, palasot ziņas, tur ir ārprāts, ka kādam ielīda kāda dārza, tad tie saukti glabēja un tas kobras vietējs izved ārā. Vēl viens moments par to, nu, tiešām ekskursijas laika atrodot kādu beigtu,
Nu, ir labs pirmkārt iemesls parādīt, nu, kā viņš izskatās tūmā, bet nu, varbūt arī problēma, piemēram, šitie sikie tur negribēja braukt bez šī putna uz mājām, tad nācās jau izraut tur spalvas un sadalīt, lai viņam ir kaut kāda piemiņa. Jā, bet nu, vismaz šis ir pozitīvs moments, nevis tā, ka viņi bēg prom no tā beigta putna, pilnīgi baidoties, nezinu, paskarties, domājot, ka viņam tāds infekcijas, ka viņi pieskarsies, es jau vienmēr saku, ka ja tā būtu, visi ornitologi apmieruši būtu, pilnīgi visi jau, neviena nebūtu, ja tur būtu, vai tiešām tur nevar viņam pieskarties tā. Līdz ar to viens no veidiem, es arī reizēm ņemu ekskursijas, nu, vizuālu materiālu varat palaist tālāk, ko var apčamdiet, īpaši tas patīk bērniem, jo, ja mēs stāstām vienkārši, kā vanāks noķer to putnu un saspiež kaut kā, un ja viņš redz tiešām, ar ko viņš noķer, kāda viņam ir nagi, un tad tas varbūt vairāk paliek atmiņā, un, nu, protams, tie nav izdalas tāda materiāla, bet nu, laik pa laikam var pa kādam beigtam atrast un izmantot vienkārši, lai parādītu. Tur ir vistu vānāks, zvirbuļu vānāks atšķirībā. Tad var izstāstīt, ka viena ķer tur, piemēram, kaut zilītes ar tādu kāju, un otra ķer jau balvošs ar citu. Un arī pūce ir, kur var redzēt, kāda viņam ir kāja. Tā kā arī viens no elementiem, ja ir iespēja, tad agrāk rādīja izbazeņus, dažādas lekcijas. Nu, uz ekskursiju izbaziņus nevēdīsim, vismaz man kaut kādas kājas var paņemt līdzi. Bet, nu, tas vismaz bērniem, es atceros bērnu dārzu vadīt kaut kādu tur nodarbību, un protams, tu var viņam stāstīt visu, ko viņi neko neatcer, tikko palaid šito visu, tad visu uzmanība no telefoniem un no visām pārējām lietām tiek novirzīta un vismaz ko pastāstīt. Par foto un video, nu, mēs cenšamies, vismaz es cenšos fotografēt tos cilvēks, reizēm dabiskais pozes, reizēm mākslīgai, bet, nu, nezinu, es parasti saku, ja kādam tā bilde vai, ka kāds grib no sevis no malas redzes, varu pārsūtīt oriģinālu, kur pasakiet kur, un daži tiešām tur, kur bērni nofotografēt, arī prasa, tā kā. Nofočiet nav grūti, un ja cilvēkam palik piemiņa, nu, tad tas ir pozitīvi. Tā kā var kā viena no elementiem, kas var pēc tam atgadināt par to, ir fotografija no malas, īpaši ar kādu tad teleskopu, tad laba ideja. Mēs ar telefonu labumu var mūsdienas nofočēt un nosūtīt, un tas var būt par piemiņu. Nu, laiku pa laikam arī masu mediju pieslēdzās ekskursijām, un taisa kaut kāds sižēts pārsvara, tas ir Rīga, un es nezinu, kā uz reģioniem brauc vai nebrauc, un tā ir laba iespēja vismaz tiem cilvēkiem, nu, pastāstīt savas emocijas par ekskursiju, ko viņi ir redzējuši, interesanti, neinteresanti, un tas arī ir viens no nu, pozitīvajiem momentiem, kas arī piesaista uzmanību, un es maz varu pastāstīt, kur man pa televizoru rādīja, jā, paskaties kaut kādu putu un dienam. Kaut gan, nu, es nezinu, tas ir vairāk, man liekas, haotiski notiek. Nu, mēs parasti, es nezinu, biedrība zvan, kāds tu reizi zvani uz medijām, lai pieteiktu, ja viņi paši atrod. Jā, nu, piemēram, televīzijā. Vai tu zvani un saka, ka mums būs ekskursija, brauciet uz turienu? Jā, vai mēs zvanām? Vienkārši informācijas. Ja viņiem ir laiks, tad viņi brauc. Nu, jā, nu, reizam vismaz ir bijuši sižēti arī par putnu dienam, kas ir nofilmēti putnu dienu ietvaros, nevis pēc tām.